Čau visiem vasaras karstākajā periodā, kad daudziem no jums ir atvaļinājums, bet Rīgas Dinamo čaļiem sākās kārtīgākais darbs un šodien no piņķiem Inbox LV ledus hals mēs dodamies uz mūsu nometni, kur līdz augusta sākumam Rīgas Dinamo komandā ir sagatavošanās posms jaunajai KHL sezonai. Šodien uz Liepāju dosimies mazliet savādāk, kā saka Another Way Forward ar Cupra Formentor, ko mums piedāvā mūsu draugi Auto Brava Auto Salons. Un šodien uz Liepāju mēs brauksim ar Rīgas Dinamo aizsargu Kārli Čuksti. Kaži čau? Čau! Tiesības ir? Ir. Braucam uz Liepāju? Jā. Pastrādāsim? Jā. Bet pirms tam parunāsim par jauno Cupra. Labi. Aiziet. Kāži esam ceļā uz darba nometni, uz treniņu nometni, ar kādām sajūtām brauc uz Liepāju? Tādām ļoti patīkamām, jo man liekas, ir daudz kas nu, tāds interesants būs. Man sen arī nav tāda nometni pašam bijusi, un es domāju, ka tas būs palīdzies gan komandai, gan pašam. Tā kā tikai patīkams sajūtas, es zinu, ka būs grūti, viegli nebūs. To jau mums arī treneru korpus ir teicis, un es domāju, vasarā visu pastrādājuši kārtīgi, lai arī kārtīgi nometni varētu būt. Kad pēdējo reizi Liepājā bija? Pagājušajā gadu spēlējām, kad es biju pie Mago komandas spēlēju pret Liepāju. Tā kā pēdējā reize arī sanāca iemest golf, tā kā sajūtas arī patīkams braucot uz Liepāju. To spēlēju gan zaudējām, man liekas. Šodien mums un tev ir tā izdevība atsevišķi no komandas braukt uz Liepāju. Mēs būsim tur pirmie un tev ir iespēja patestēt jauno Cupra Formentor. Kādas ir pirmās sajūtas? Tev tiešām tagad uz karstām pēdām ir tās pirmās sajūtas emocijas? Nu, es teiktu, mašīna man ļoti patīk. Iet ļoti labi un arī izstās ļoti tāda sportiski. Un man tieši tāda arī gauma ir, tā kā man ļoti patīk braukt ar viņu. Skaties uzmanīgi, 2-litrīgs motoriņš, it kā tikai, bet 310 zirgspēki. Nu, to arī var sajust, jā, braucot tā, ka tu saki, var braukt ļoti ātri, var braukt ļoti lēni un neliksies, ka tā mašīna te grēb vai kaut kas tāds noteikti, tā kā ļoti patīkami ir, jā. Kāds tu pats esi auto braucējs? Jā, diezgan agresīvs, tā kā, jā, man patīk mazliet apdzīt mašīnas, ja var, nu, arī, es domāju, tas jau arī kopš bērnības, man arī bērnībā patīk spēlēt arī kaut kāds braukšanas video spēles, un droši vien tā arī tas viss sākās, bet, nu, arī pašam patīk skīties, sacīkst, skatos arī pats F1, tā kā, tas viss man ir ļoti tuvu, un tās arī ikdienā brauc, tā kā, ja dabūtu tādu sportisku mašīnu, tad jau vispār būtu baigais prieks braukt. Labi, paturpinot par mašīnām un par sacīksnēm, vai tu zini, ko nozīmē Cupra? Ja godīgi, tad nezinu. Cup race. Cup race. Cup race, jā, un tad ir kaut kādā zīmē radies šis te Cupras nosākums. Tā kā, manuprāt, ka baigi sasaucās kopā ar to sajūtu, feelingu mašīnā, ne? Es tam piekrastu, jā, pagaidām es braucu, nu, kādu stundu jau tad braucu, tad tāda sajūta ir, ka tāda, nu, diezgan sportiska mašīna un iet uz priekšu diezgan labi. Jā. Tā visu laiku jāatgādina, paga, netik smagu kāju uz gāzes pedāļu, ne? Jā, tas smagu kāju viegli iegūt ir, jā, šitā, ar šitādu vāģi. Cupra saka par sevi, ka feel alive, jūties brīvs, complete adrenaline, tā kā pilnīgs adrenalīns un pure Cupra, tā kā tīra. Jā, tas, tā arī ir, jā. Un tiešām prieks braukt ar šo mašīnu, iet uz priekšu tā ļoti viegli, un kad uzspied uz pedāļu, tad arī ir tā, kad adrenalīns mazliet paceļās un sajūta to sportisko sajūtu tādu. Kā, bet ar to sportisko sajūtu ir jābūt uzmanīgam. Mēs braucam ar Cupra Formentor, kas ir aplīmēts ar Dinamo uzlīmēm. Tā kā ļoti pamanām mašīna. Protams, ne, viss ievērojam, tā kā viss kārtība. Klau, kažā, nu, mēs tevi zinām, mēs tevi esam redzējuši visās iespējamajās jauniešu junioru lielajās izlasēs šepat Latvijā, bet pastāst kaut ko
vairāk par sevi iepazīstini ar sevi, no kurienes tu esi, un kāpēc tu vispār izvēlējos sportu ar nosaukumu hokejs? Es izvēlējos sportu ar nosaukumu hokejs, jo, kad bija mazāks, bija tāds diezgan agresīvs, un tāpēc varbūt arī tas bija hokejs, nevis basketbols, jā, jo man ģimene arī basketbols nav ļoti svešs, un tāpēc izvēlējos hokeju, bet nu, tā, pats esmu no Rīgas, tā kā prieks būt mājās ir, un arī tā visa dzīve man ļoti nu, pietrūka arī, kad bija 5 vai 6 gadus bija Amerikā, un prieks bija atgriezties Rīgā, kur viss ir pazīstams, un daudz cilvēku pazīst, kad izvēja pie kaut kur ārā. Tad arī ielās satiec arī draugus un paziņas, tā kā pagaidām ļoti patīkami. Kā tu nonāci Amerikā? Tā, kad izvēlējās man nu, nodraftēt. 15. Gadā? Jā, 2015. Gadā. San Jose? Jep, tad arī nu, palielā tā izvēle jau bija tik izdarīta manā vietā, jo to, savu sapni jau tomēr vajag ķert, un tāpēc arī es izdomāju aizbraukt tur tuvāk, tur vairāk skauti, un arī sanāca tā, ka dabūju izglītību pavelti, un vajadzēja tikai mācīties un spēlēt, un es domāju, tas arī ceļš man ļoti ir palīdzējis vispār kā cilvēkam pilnveidoties. Bet šis ir ļoti nozīmīgs īstenībā posms tavā profesionālajā sportista, hokejista dzīvē, ka tu jau esi ieguvis bakalaura grādu. Jā, jā un ieguvis es bakalaura grādu, un tas varbūt ne tikai zināšanas skolā, bet arī vispār kā dzīvē. Es aizbraucu uz Ameriku, iemācījies valodu, ieguvis draugus, jā, ieguvu arī draudzeni. Tā kā, nu, tas viss ir arī, es domāju, man vispār prieks bija, ka aizbraukt arī ne tikai hokeja, bet arī mācību ziņā un viss kaut kā tādu. Kur ir skaistākas meitenes, Amerikā vai Latvijā? Latvijā. Latvijā, bet man draudzene Amerikā viss skaistākā bija. Viennozīmīgi, katram tādai ir jābūt. Pastāsti par šo te koledžas laiku. Vismaz man, mēs jau papļāpājām liekas, un vai tā ir vai nav, tu man apstiprini vai noliedz, ka proti šis koledžas sports, vai to varētu noraksturot kā tādu šūpols vai koka ar diviem galiem, proti, ka tu minēji, ka tev apmaksāja mācības, tāpēc, ka tu spēlēji labi, ja tu nebūtu spēlējis labi, tev nebūtu apmaksājuši mācības, bet savukārt, ja tu nemācies, tad tev nelaiši spēlēt, un tas ir tāds koks ar diviem galiem. Jā, nu tur ar tā sistēma, uz to arī ir tāda būvēta, lai cilvēki ne tikai pilnvietotos savā sporta veidā, bet lai viņi arī pilnvietotos dzīvē, un tas viss tā arī ir uztaisīts, lai tur ir viskaut kāda noteikuma tāda, ka tu nevar spēlēt, ja tev tur nav pieteikums atzīmes, un, protams, ja tu nespēlēs ļoti labi, tad tev arī nepiedāvās uz turienu braukt, un tās mācības neapmaksās, tā kā tas viss ir tādā balansā, un tā sistēma ir ļoti tāda kvalitatīva. Cik ātri tu iemācījies angliski runāt, domāt, jo šobrīd laikam tā izklausās, ka tev ir jāpiedomā kaut kas, lai pateikt latviski, nevis angliski. Nu, es teikšu tā, ka es angļu valodu iemācījos, es teiktu, divos piegājienos. Pirmais piegājiens bija, es jau no bērndāžu sāku mācīties un skolā iemācījos gramatiku, un tad aizbraucot uz Ameriku, padzīvojot tur, sāku jau domāt angliski, sāku raidt, runāt jau angliski, un es domāju, tur arī to valodu es tā kā ļoti labi iemācījos. Koledžas pirmajos gados nebija kādas valodas barjeras problēmas mācību ziņā? Es teiktu, ka problēmas nebija, bet grūtāk gan bija, jā, kā pēdējā gadā, jo pirmajā gadā tomēr gramatiku tu zini, bet to gramatiku nezini tādā pakāpē kādā tev grāmatas jālas un tā zinātniskā valoda. To jau 8. 9. Klasē vēl nemāca. Jā, un tā es atvedu bioloģijas grāmatu, un tur ir no 10 vārdiem 7, kurus es pirmo reizi redzu mūžā, tad ir tā kā ir uz to eksāmenu mācīties. Bet, nu, ar 4. Gadu jau un katru dienu runājot, jau paliek labāk un problēmas vairs nav. Noslēgumā kādu tu redzi, ja mēs pavaram priekšskaru nākamajai sezonai, kāds to feelings ir? Feelings ir ļoti labs, jo komanda ir ļoti cieša jau šobrīd, un mēs esam pavadījuši kopā jau tikai nedēļu.
Un es domāju, ka arī šī nometnes, kur es šobrīd braucu, jā, arī tikai tam ļoti palīdzēs un būt ar čaļiem kopā. Un es domāju, tas arī man, nu tā, visās komandās, kuras es spēlējis, ir tās ciešākās komandas bijušas tās labākās. Un šobrīd mēs esam uz pareizā viļņa, lai sezona arī ļoti labi izdotos. Ko mēs veiksmīgi esam ieradušies Liepājā, kur Rīgas Dinamo turpmākās gan Rīgas divas nedēļas pavadīs treniņu nometnē. Izbaudīja braucienu? Ļoti izbaudīja, jā. Ja vajadzētu raksturot Cupra Formenteru trīs raksturu iezīmēs, kas tās būtu? Jaudīgi, komfortabli, izskatīgi. Pēc vēli izskatīgi, vai ne? Jā. Pilnīgi ārā negribējās kāpt. Nā. Ļoti labi, bet ārā mēs esam izkāpuši un super novēlēšu tev un visai komandai izturēt treniņu nometni, būt vēl spēcīgākiem nekā mēs šobrīd ar tevi runājam un tad jau gatavojamies jaunajai sezonai. Jā, paliet. Turās.